Divi braucieni treniņos aizvadīti. Jūtams, ka spēles tūlīt sāksies vai joprojām ar rezervīti? Jā, tikko kā ieradāmies, jau bija jūtams, ka sāksies spēles tūlīt. Nu jau viss jau lielais uznāciens priekšā. Jā, pirmais treniņš. Neskaitot to, kas vakar bija tas saucamais, kā viņš saucās, aizmirst. Sistēmas brauciens, jā, tieši tā sistemātiskais brauciens. Laiks mēs nekāds neredzējām, braucām no dāmas starta. Nu, tā, iemēģināt ir tā gribētu tas pateikt. Īstais jau uznāciens jau sākās, var teikt, līdz ar šodien. Un, nu, kaut kādas dažas tādas iezīmītas jau iezīmējās mazliet tādas tendencītas un kaut ko, teiksim, ko pa citiem sportistiem var apstīties, uzmest acis tīru ziņiem un tā pa sevi salīdzināt. Un, nu, jā, pirmie braucieni noteikti katram ir tādi nu, izmēģinājumi, tīri ieskrieties, tā, lai piebrauktu trasi, vēl priekšā vēl četri braucieni līdz sacensībām. Nu, teikšu tā, ne daudz, ne maz, jo pasaules kausa parastā nedēļā mums arī ir tikpat daudz braucieni. Un, nu, jā, nu, trasa arī visiem zināma, teikšu tā, bijām šeit vienreiz jau. Un, nu, domāju, ka tīri pa sevi runājot, vajadzētu visam būt kārtībā. Jā. Ir kaut kas, kas šodien sevi pārsteidza? Ja godīgi, nekas tā baigi nepārsteidza, gatavojos uz to, ka būs ciets ledus. Pirmajā braucienā to arī izjutu. Tā kā mazliet rocinīti paspēlējos augšu virāžās. Tā, nu, tā kā nevajadzētu darīt tā vai ne, kamniņu sportā. Bet otrais brauciens jau bija nedaudz jau tuvāk patiesībai un mazliet kļūdiņas lejas daļā trasē. Un rezultāts tas pats, tas skats uz laiku finišā jau mazliet pozitīvāks. Tā kā es domāju, ka vajadzētu būt labi. Kas ir tās racionālās lietas, ko tu šodien kā atziņu līmeni paņems un gribētu vēl šajos četros braucienos vai pielabot vai pārbaudīt, ka tas tiešām tā strādā? Nu, galvā tā doma visu laiku ir tā, ka nevajag neko baigi gudrot pa trasi. Jauna Amerika nekādu neatklās. Vienkārši tie četri braucieni jāmēģina salikt galvā visu tā pa plauktiņam precīzi un jābauda treniņi, katrs treniņbrauciens un tā arī līdz sacensībās jādodas pa tādām stabilām, labām, ātrām trajektorijām. Nu, tā nesarežģījot neko, pats savu galvu nejaucot. Kā ķīnieši ir sagaidījuši jūs atlētus? Ķīnieši baigi forši, viņi tādi, es nezinu, vai viņi piemeklējuši tādu cilvēks vai ko, bet visi tādi atsaucīgi forši, 10 reizes dienā iet garām māja viens otram un tiešām tāda patīkama atmosfēra šeit notiekās gaisā valdi, tā kā tiešām patīkama šeit atrasties, viņi domāja, ka viņi ir sagatavojušies un piedomājuši tā, lai sportistiem viss būtu forši. Kāda ir dzīve Almskajā ciematā? Tāda vienmuļa gribētu tos teikt, tāpēc, ka mēs jau padzīvojam šeit kādas 3-4 dienas pirms pirmajiem treniņiem. Visu izsteigājām, izskatījām, neko jaunu neatradām tālāk nākošajās dienās. Un līdz ar to tā arī pēc tādu vienu iesteigātu atciņu dodamies un dzīvojamies. Tā kā, jā. Noteikti tev ir pamatīgs kontrasts no savām debijas spēlēm. Un tagad, kas ir Pekinā, ir krietni citādāks nekā tas bija Pjončanā. Laikam jau muļķīgi būtu teikt, jo īsti neatceros, kā bija Korejā, tad, kad 4 gadi jau pagājuši, bet tā nedaudz pa fragmentiem var liekas filmu kopā, ja tīri gribas salīdzināt, kā bija tur un kā šeit, bet... Nu, noteikti burbulis nebija. Bet, nu jā, tas bija tieši tā, nu, bišku vieglāk bija elpot, protams, tas pats pa sevi, un man liekas, tas ciemats tur bija mazliet tāds lielāks pats pa sevi, un tālāk bija jāiet uz ēdnīcu, tā kā, tas tā viss spilgtāk iesaidies atmiņā. Ir kaut kas, ko no olimpiskās debijas tu savu nosolījies nākamajās spēlēs, es to noteikti vai vēl labāk izdarīšu vai konkrētās kļūdas nepieļaušu? Nu jā, gribētu uz to vienu no pirmo spēļu rezultātu noņemt nost, tā kā to es savu tā piezīmēju. Priecē tev apņēmību un enerģiskais gars. Tā jābūt, jā. Nu, uz to arī jāteicās. Nu, nav interesanti, būs godīgs, nav interesanti atbraukt un tīri piedalīties un vizināties. Jā, tā kā ir tie mērķi, ir tie augstākie vienmēr. Paldies, Kristaps. Paldies. Viss? Nē, ja tu gribi vēl kaut ko pateikt? Nē, Man baigi augsti īstenībā ir, nē, tagad nē, bet tāds augstums, tas ir ar Koreju tāds, tas, kas viņiem
šīm abām vietām ir kopīgs tas nenormālais augstums, nezinu, tāpēc ka savs gaiss vai kas te ir un bet jā, nu tas tā tīri man sūdzēšanās. Neņem galvu. Labi. Davai, čau.